Labrīt, zivītes skatītāji! Nu, re, pavasars nav aiz kalniem un man jau ir sākušas plaukt pirmās tulpes. Bieži vien, pavasarim tuvojoties arvien biežāk, dzirdam teicienu dzīvo zaļi. Bet kā to izdarīt, ja līdz šim tas īsti nav izdevies? Atbilde ir pavisam vienkārši. Sāc domāt zaļi un varbūt sākumam pietiks tikai ar mazumiņu, ar vēlmi padarīt pasauli labāku. Un tūdaļ paskatīsimies, kā tas izdodas Rīgas siltumam. Akciju sabiedrība Rīgas siltums ir viens no tiem Latvijas uzņēmumiem, kuru var droši saukt par zaļi domājošu. Uzņēmums ražo siltuma enerģiju, izmantojot atjaunojamos energoresursus, un tagad ir sperts nākamais solis. Rīgas siltums ir papildinājis savu autoparku ar diviem vidē draudzīgiem elektromobīļiem. Rīgas siltums visu laiku vērtē inovatīvos risinājumus, kā pamatražošanā, teiksim, siltuma ražošanas siltuma pārvadē. Tāpat arī šī autotransports, kas arī ir būtisks jautājums uzņēmumā, jo ir autoparks, vairāk kā 100 mašīnas, vienības, kas izmanto kur degvielu, pārvieto cilvēkus, iekārtas, nodrošina avārijas, izbraukumus un remontdarbus. Rīgas siltums elektromobīļus ir iegādājies, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumenta atbalstu. Kopējais projekts mums izmaksāja 56 tūkstoši eiro. Tas ir kopā ar KPFI līdzfinansējumu, kas sastādīja apmēram 50%. Tātad katra mašīna uzņēmumam izmaksāja 14 tūkstoši plus 14 tūkstoši, ko tātad mums sēdz Eiropas līdzfinansējums. Neņemot vērā to, ka šis konkurss tika izsludināts diezgan strauji, bija arī publicitātes pasākumi pirms tam. Atsaucība patiesībā bija negaidīta liela, nebija plānota tik liels. Un patiesībā tad, kad šis konkurss tika jau apstiprināts, šie projekti jau sāka tikt īstenot, tad ļoti daudz arī informācija. Ministri atnāca, kas gribēja vēl šādu projektu, lai mēs tā kā īstenojam, bet diemžēl ņemot vairāk, kas finansējums ir ierobežots. Šobrīd nav tas plānots, bet jā, interesi bija īpaši liela, bet pēc tam, kad sāk šīs mašīnas pirmās jau parādīties, kad cilvēki saprata, ka tas elektromobīls patiesībā ir lietojama automašīna, kuru var izmantot un kura ir utilitāra lieta. Pieteicās pie 150 projektu pieteicējiem iesniegumiem. Lielākā daļa, nemeldos, 80% sanāk, kas tika apstiprināti un kas arī tos projekts arī realizē. Sajūta tāda, ka brauc tādā mazajā trolejbusā ar ļoti labu uzravienu. Tā kā mazais sporta bolīts ietarpts baltajā Nissan formā. Ikdienas izmaksās ir visai minimālas. Pieņemsim tehniki, ar kuriem mēs jau parunājam, ja, viņi saka, ka 100 km izmaksās apmēram mazāk par 3 eiro. Tātad jūs varat salīdzināt jebkurai mašīnai eksploatācijai normālajā, nu tie ir 10-12 eiro. Atkarība no benzīna cenas vai dizela degvielas cenas. Šeit ir mazāk par 3 eiro centiem uz kilometru vai attiecīgi 3 eiro uz 100 km. Viņa tehniskās iespējas ir tādas, kad automobili var nobraukt līdz pat 170 km ar vienreizēju uzlādi. Elektromobīlim ir ļoti liels pluss tas, ka viņš ir ļoti drošs, viegli vadāms uz ceļu, viņš ir dinamisks un vienmēr gatavs straujam pātrinājumam, kas ir nepieciešams pilsētā, lai droši izvēlētos un pareizi braukšanas trajektoriju. Ar uzlādi ir tā, ka šī infrastruktūra, kas ir elektro uzlādes stacijas, nu mums Latvijā, diemžēl, viņas vēl nav izbūvētas, ja infrastruktūras nav. Un tāpēc arī mēs, izvēlēties elektromobīli, esam vērtējuši to, kā viņu var eksportēt, kādas ir eksportācijas šīs te iespējas. Vienmēr ir jābūt tā, lai būtu pieejama šī te uzlāde. Un tāpēc arī šie uzdevumi, kas būtu elektromobīlim jāveic, ir jāizvēlās gudri un pareizi. Mēs esam plānojuši elektromobīlu lādēt tikai vienā konkrētā vietā, tas ir mūsu pašu objektā, kurā arī elektromobīls atrodas. Šo mašīnu izmantojam īsiem, bet regulāriem pārbraucieniem un vienmēr atgriežamies atpakaļ šī te vietā, kur ir uzlāde. Šī mašīna varbūt tomēr atšķirās no pārējiem elektromobīļiem ar to,
kad viņai ir plaša funkcionālā pielietošana, kad viņi var gan vadāt pasažierus, gan vadāt iekārtas, instrumentus, metināšanas iekārtas, kas ir vajadzīgas mums ikdienas darbā, rūpējoties par rīdzinieku siltumu. Viena mašīna būs domāta atslēdzniekiem, kas pārvietosies, nodrošinās ēku iekšējā sistēma apkalpošana. Tātad siltuma mezgla, automatizācija, automātikas regulēšana un avārijas dārgi. Otra būs koplietošana savu mašīnu, kuru mēs izmantosim ikdienas vajadzībām, tātad komunikācijā ar mūsu klientiem. Elektromobīļu iegāde ir likumsakarīgs solis Rīgas siltums koncepcijā par zaļu un ilgtspējīgu domāšanu. Solis pretī klimata piesārņojuma samazināšanai. Bet redzījuma turpinājumā kliedēsim dažus mītus, bet varbūt tomēr apstiprināsim par saaukstēšanos. Iesnas, klepus varbūt arī temperatūra. Vienā vārdā – saaugstēšanās. Tā ir kaita, kuru pazīstam mēs visi, un laikam tieši tāpēc to apvī visdažādākie mīti un pieņēmumi. Viens no biežāk dzirdētajiem – augstums, esot galvenais saaugstēšanās iemesls. Nu, no vienas puses, protams, tā ir. Cilvēki, protams, bieži atnāk uz pieņemšanu un saka tā, dakter, es īsti nesaprotu, vai es esmu saaugstējies, vai es esmu saslimis ar vīrusu. Tiešām tā arī saka ar vīrusu, saslims vai saaugstējies. Neapšaubāmi tas augstums ir palaidēja mehānisms. Nu, neapšaubāmi tu saaugstējies, jo tu, nu, akal es pateicu, nepareiz saaugstējies. Ja? Nu, tā mums ir pieņemts teikt. Tu saslapini kājas, tu nosalsti. Ja? Un, protams, imūnā sistēma atbild ar to, ka viņa būtībā krītās šīs imūnās spējas, un tas vīrus, kas lido visu laiku ap mums nepārtraukti, padara savu slikto darbu. Bieži sabiedrībā izskan arī viedoklis, ka, lai ātrāk atlapt no saaugstēšanās, ir jālieto antibiotikas. Kāds ir fitoterapijas speciālista viedoklis par šo jautājumu? Pirmkārt, es gribu atgādināt, ka antibiotikas pret vīrusiem neiedarbojās. Tas visiem zināms un pats par sevi saprotams, ja kuram ārstam, ja, tā kā varam dzert, ja mums ir vīrusa infekcija, ja, tas neko nedos, tikai mēs indēsim savu organismu. Protams, ja ir runa par to, ka pacients ir slims, ja, un pēc tam pievienojās kaut kāda tiešām infekcija, ja, un tad pamatu antibiotiķu izrakstīšana varētu būt pamatota. Ar saaugstēšanos ir jācīnās, taču tas ir jādara ar dabīgiem līdzekļiem. Tai skaitā var veikt akupresūru. Labi palīgi cīņā ar saaugstēšanos ir arī fitopreparāti, kuru sastāvā ir gadsimtiem pārbaudītas dabas vielas. Latvijā tātad ir ļoti efektīgi, ja, mūsu skujkoki, un viņu īpašības ir, tās jau ir aprakstītas un daudz pētītas, ko es gribētu uzsvērt, kas palīdz efektīvi cīnīties, ja, tiešām dažādi fitopreparāti, kur iegūti no, gan no mūsu pašu Latvijas, ja, skujkokiem, silbiols, dabas viela, kas tiek iegūti no skujām, tiek pielietot daudz dažādos produktos un veiksmīgi spēj cīnīties ar dažādiem vīrusiem, infekcijām un pasargāt šo kakla gļotādu un mēģināt dziedēt gļotādu. Silbiols ir atrodams arī Latvijā radītajā preparātā Silvasept aktīvs sastāvā. Silbiols šeit papildināts ar citām vērtīgām dabas veltēm. Preparātu savā praksē izmanto arī ģimenes ārste Inese Kuģe. Es noteikti esmu noticējuši šim preparātam divu iemeslu dēļ. Pirmais ir tas, ka es nedomājot sākotnēji esmu ieteikusi cilvēkam, kas ir apnācis, un godīgi sakot, nav viņam ko ieteikt, ja? Jo nu, viņš nav tik ļoti slims, un tas ir aizgājis, tas ir palīdzējis, ja? Jo pēc trijām dienām, kad ir nozīmēta otrā vizīte, viņš ir atnācis un pateicis paldies. Un otra lieta ir tā, ka man ļoti, ļoti patīk tas, ka šis preparāts tik tiešām ir Latvijas zinātnieku radīts. Nu, tad beidzot, ja? Kā viena no priekšrocībām fitoterapijas speciālists Uģis Klētnieks, kurš ir arī alpīnists, saskata ērto produkta lietošanu. Ja man praktiski kaut kas jālieto vai uz kalniem jāņem līdz ceļojumos,
Samērā grūti ir tāda vienkārša lieta, kā kakla skalošana veikt, vajadzīgs silts ūdens, ja kaut kāds atšķaidīt, kaut vai kliņģerīšu tinktūru, tas diezgan grūti praktiski izdarāms. Ja. Līdzīgi ar dažādiem kaklā pūšamiem, visādiem dažādiem sprejiem. Ja. Ērtāki, protams, ikdienā jāņemt līdzi tableti, kuru var nosūkāt un kur efektīga. Kas ir svarīgi šim produktam? Tas, kad ir bez cukura pamatni, ko tas nozīmē? Cukurs ir tātad laba barotne pienskābām baktērijām, kuras bojā zobus. Tātad varam secināt skatītāji pēc šī rīta sarunas, ka Silvaset Active vajadzētu turēt katrā mājas aptieciņā un tas sākotnējos saaugstēšanās simptomos palīdzēs gan bērniem, gan pieaugušiem. Domāju, ka nav daudz cilvēku, kur ir kaut reiz dzīvē saskārušies ar herpes vīrusu. Un tāpēc mēs šorīt studijā par to arī padiskutēsim. Studijā šorīt esmu aicinājusi divus viesus. Bieži vien augstuma pumpas mēdz uzmesties uz lūpām. Ko darīt šādā situācijā? Un esmu dzirdējusi manām draudzenēm, piemēram, bieži vien tās uzmetas, ja parādās, tad pat divreiz mēnesī. Mēdz gan ir tādi cilvēki, kuriem tā ir tiešām problēma, un šī herpes infekcija, viņa mēdz, kā jūs teicāt, tik pēc mēneša vai pat diviem. Ir cilvēki, kurus herpes mods ļoti reti, bet nu, tie, kas, kurus mods bieži, viņi tos saprot un zina. Un tā problēma jau ir, kam grūti ir ātri izārstēties, bet ļoti svarīgi ir ātri kaut ko darīt. Marija, zinu, ka arī jums ir bijuši nepatīkami brīži, kas saistīti ar herpes vīrusu. Man tieši pavasara un rudens mēnešos nu, ir, kad pastiprināti metās nu, herpes uz lūpām. Un tieši nepatīkams ļoti gadījums bija, kad bija domes sēde, un kad man ir jāziņo viss pa budžeta pieņemšanu, un kad man visas lūpas bija ar herpēm. Un, nu, es jutos ļoti nērti, un sajūta nu, arī nav īpaši laba. Kā tad tas viss un no kā rodās? Cik es atceros, tad studiju laikā, ja kādai mums no meitenēm bija uzmetusies herpe uz lūpas, tad obligāti no puiša puses sekoja tāds teiciens, nu, ko mazā caurvējā bučojies. Realitātē tā ir infekcija, kas tiek nodota kontaktējoties un ir pēc pasaules veselības datiem 60% cilvēki ir inficēti. Tas nenozīmē. Tātad tomēr šai teicienā ir daļa patiesības. Jā, bet visdrīzāk, kad tas bijis bērnībā un tad nu, nebija jau ar puisi bučojās, bet no vecākiem tas visbiežāk tiek nodots. Pieaugušo dzīvē tas jau ir tas pats herpes vīrus, kas sēž mūsos iekšā, ganglijos, mēs esam kroniski inficēti, mēs sadzīvojam un tad viņš izlien ārā kaut ko tos brīžos, kad nu, mums imunitāte nokrīt, vai mēs apaugstējamies, vai pie liela stresa pārslodzes. Mēs vairs otrreiz neinficējamies, viņš jau ir mūsu šis herpes vīrus. Bet vēl viena nepatīkama lieta, ja tas herpes vīrus mūsos dzīvo, ir arī, viņš arī var izraisīt citu saslimšanu. Tāda herpes zoster jeb jostas roze, kas ir ļoti sāpīgs stāvoklis, un tas arī ir tas pats herpes vīrus. Jā, un arī herpes vīrus arī var būt izsitumi ne tikai uz lūpām, arī uz dzimumu orgāniem. Un... Marija, un kā jums visu dzīvi tā ir bijis jau no bērna kājas? Jā, man herpes ir metušās visu dzīvi un tā problēma, nu, tiešām ir ļoti liela. Vasarā, kad man meita ieteica, nu, ka tāds ir lāzers, pamēģini, un tiešām man vasarā bija arī uzmetušās herpes, un es taisījos arī ceļojumā braukt, un nu, tad man tā īpaši, nu, atkal man jābrauc, un tad arī es pamēģināju ar to lāzeru uzreiz, viņš tā kā nākamajā dienā jau bija, kad it kā tā kā apvilka, un vismaz uz priekšu vairs nebija, un tagad līdz šim brīdim, nu, man nav. Tieši ar lāzeru ir pierādīts, kā ārstējot herpes vīrusu, kas pētījumos pierādīts, ka mēs ne tikai varam ļoti ātri tikt ar viņu galā, faktiski mēs varam prodromālā, tā ir tā stadija, kas sāka nosīties, vēl nekas nav uzmeties, kad ja mēs šajā stadijā ar lāzeru apstarosim pusi minūte, minūte, stop, nebūs tā herpa, neattīstīsies. Jā. Ja jau ir uzmetusies tā kā maza pumpiņa, tāds pūslīts, vai jau, tad ātrāk izveseļosies epizodē. Tikai ar lāzeru mēs varam panākt to, ka nākamā epizode būs stipri vēlāk,
pētījumos pierāda 2-3 reizes pagarinās intervāls līdz nākamajai reizei, kad būs herpes sāsinājums. Ja tad mēs atkal ārstēsim ar lāzeru, atkal būs vēl garāk, un tā mēs varam panākt to, ka tās herpes nu, viņas praktiski nemetīsies. Sakiet, doktor, kas ir šis brīnuma līdzeklis, ko gan Marija, gan jūs minējāt lāzers? Kas tas ir? Jā, nu, šeit ir tas aparātiņš un ļoti mazs, tas ir zemes intensitātes lāzers. Ko nozīmē zeme intensitāte? Konkrēti šim modelim 120 mW. Šeit ar to zemo intensitāti atšķirībā no augstas jaudas lāzeriem, ko arī medicīnā izmanto, bet tad kaut kas nokūpa, kaut kas tiek piededzināts, kaut kas tiek pārgriezts. Šeit netiek šūnas bojātas, bet ir daba izveidojusi, es varu arī izstāstīt, kāpēc mūsos tādu mehānismu, ka šūnas reaģē uz šo lāzera gaismu, notiek šūnās dažādi procesi, un viens no procesiem ir arī šī lokālā imunitātes veicināšana, kāpēc mūsu organisms tiek galā ar vīrusu. Dažādās jomās, ne tikai pie herpēm palīdz terapeitiskais lāzers, bet tieši, ka pie herpēm ja, tāda klīnisko pētījuma bāze ir, nu, no 2000. Gada, 2000. Gados, un patreiz jau tas arī paliek populārāks. Bet es arī varu aicināt cilvēkus nebaidīties, jo šis zemās intensitātes lāzers ir ļoti droši, ja, neko sliktu viņš arī neizdarīs, un sliktākā gadījumā mums varbūt nebūs efekts, ja, ja mēs runājam par kaut kādām citām saslimšanām, jo lāzers ne tikai pie herpēm palīdz, tāpat tās var palīdzēt pie locītavas sāpēm, tāpat var palīdzēt pie saaugstēšanās, pie iesnām, tā kā. Nu, protams, ka ir, tad, lai to sīkāk uzzināt, ir vērts pakonsultēties. Zane, es redzu, ka jums tā kā augstuma pumpas nav. Nu, paldies Dievam, tās man varbūt divreiz mūžā ir gadījušās. Un tomēr es skatos, ka tāda maza pumpiņa ir tā jums. Jā, man ir milzīga problēma. Varbūt mēs varam... Izārstēt. Ņemam lāzeri, pieliekam klāt, nospiežam un gaidam. Sakiet, doktori, kur tiek ražots šis lāzers? Lāzers tiek ražots Zviedrijā, Karlskronā, tā kā viņš ir Eiropas Savienībā certificēts, kā medicīnas ierīce, ir droši, jā. Viņam arī ir speciāla lēca, kas ir saņēmusi inovācijas balvu, nu, ka tā lēca, viņa to gaismas staru tā pamaina, ka nav nekāds arī kaitīgums redzēja, kādreiz ir dzirdēts, ka jāliek lāzera brīles, aizsardz brīles, un šis lāzers ir vienkārši drošs un efektīvs. Doktor, cik ātrā laikā mēs varam atrisināt herpes vīrusu problēmu ar lāzera palīdzību? Ja tikko sākās, ja cilvēks pamostās un jūt, ka knosās un jau zina, ka tūlīt būs, mēs varam atrisināt momentāni. Ja pie rokas ir lāzers, paņemam, apstarojam un viss tālāk neattīstīsies un faktiski arī tā nosīšanās pazudīs. Viņi pat var pazust kaut kādas tuvākās minūtes laikā un cilvēks ir izārstējies uzreiz. Ja jau ir izveidojies pūslīts vai jau pūslīts pārplīs, tad nu, ātrāk aizvilksies un faktiski nu, tā arī kaut kādas 2-3 dienas tas var paņemt laiku, bet tas būs ievērojami ātrāk nekā bez lāzera. Mana pārliecība, ka tā ir diezgan tuvu nākotne. Ļoti daudz cilvēku mājas aptieciņās būs šāds lāzers. Ir tās situācijas ļoti daudzas, kur lāzers var palīdzēt. Tai pašā laikā lāzeram atšķirībā no medikamentiem nav blakus parādības. Netiek bojāts nieru saknes un līdz ar to tā ir efektīva terapija, kas nekaitē. Nu, lūk, šorīt esam raduši risinājumu šai problēmai. Un skatītāji grib atgādināt un ieteikt, nebaidieties no visa jaunā, jo mūsu nākotne ir tieši šādās inovatīvās tehnoloģijās.